Kādu vakaru man uzrakstīja Sandijs un piedāvāja pievienoties braucienam ar katamarānu. Un es padomāju, ka vasara iet uz beigām, un arī vecums nāk virsū, un es piekritu. Tad Rīgā vajadzēja paķert Guntu, kurai bija 2 akvalangi, jo man nebija neviena. Pēc tam Kuldīgā vajadzēja paņemt Sandiju, kuram arī bija akvalangs, un viņam bija elektriskais skūteris, bet viņam nebija uzlādēts mobilais telefons. Varbūt mobilo varētu lādēt no skūtera. Pēc tam iepirkšanās prieki. Kad mēs ieradāmies, bija jau nakts, un mēs gaidījām Armanda parādīšanos. Debesis bija ārkārtīgi skaidrs, un no tām krita daudz zvaigžņu. Es aizmirsu tikai kaut ko ievēlēties. Šis ir Andis, kuru citi sauca par Andri kādu laiku. Atgājām no krasta un devāmies tumšajā jūrā. Sākumā aizgāja gulēt Sandijs ar Guntu, tad aizmigu es, un tad Andis. Un Armands palika viens pats. Nu nekas. Nākamais rīts iesākās labi. Daži pat saņēmās nopeldēties. Un tuulet tolmus helpeid. Hõngutean meie armuluule read. Bet tas nebija es. Tāda brīnišķīgas brokastis. Un tad pie darba, ja to vispār tā var nosaukt. Drīzāk varētu teikt, sākam spēlēt dārgumu meklētājus. Sandijs ar drošu vadiņu piestiprina eholotu pie Dahaka sāna. Vēlāk gan notrūka, bet to nevarēja zināt. Uzsākam ceļu uz karti atzīmēto vraku, kur mūs gaida apslēptā manta. Starp citu aizmirsu pateikt, ka vakar naktī mēs nobraucām no Kolkas raga līdz Sāramas salas dienvidu galam. Tur arī atrodas mūsu dārgumi. Tomēr veiksme mums nesmaida. Nogrimušais kuģis, kuram būtu jāatrodas 8 metru dziļumā, neuzrādās mūsu radarā. Pēc vairāk kārtīgiem neveiksmīgiem mēģinājumiem mēs dodamies tālāk. Pirmais ronis mans dzīvē, ko es redzu. Ājēj! Reku viņš skatās uz mums. Reku ir raks. Ronis ir pie raka. Otrais vraks atrodas seklumā, tādēļ ir ne tik aizraujoši, bet mums nav izvēles. Sākam gatavot visu nepieciešamo ekipējumu, lai dotos zemūdens pasaulē. Tiks izmēģināts arī jauns eksperimentāls aprīkojums. Laikam jau vajadzēja piesiet lielāku ankuru, jo man ar nogrimšanu īpaši neveicās. Sandijam ar Guntu turpretīm nebija nekāda problēmu. Mind sinu külge seob. Kui maailm minu ümbert kaob ja tühja
Pēc izmisīgiem mēģinājumiem nogrimt jūras dibenā, es nolēmu doties uz Sauszemi, tuvējo salu, kur jau atradās Armands ar Andi. Man par patīkamu pārsteigumu izrādījās, ka uz salas tuvumā esošā sēkļa tūsēja mani jaunie draugi, roņi. Vismaz es viņus par tādiem uzskatīju un nolēmu doties apraudzīt viņu ciešo kopienu. Šoreiz es paliku viens. Pa to laiku Sandijs ar Gundu bija atgriežušies ar atradumiem. Tā, tātad šis ir, pēc Sandija domām, tas ir krūka, jā, kaut kas bāzām pudele, varbūt ne kaut kas, ko dzert. Flīzīt no Vācijas, kuras viņi ved uz... Te ir uzraksts Metlačs, un tas ir reģions, un arī upe Vācijā. Mantas esam savākuši, viss ir izdarīts, jādodas projām. Tikai viena problēma, Andis netiek vairs laivā. Tu vari šitā palikt, varbūt braukt. Kaut kā var palīdzēt īsti. Kā mēs varam palīdzēt? Beigās viņš izdomā vienkārši peldēt mums pakaļ. Bet mūsu kuģis kapteiņa Armanda vadībā dodas tālāk uz vietu, kuru sauc par Vislandi. Pa ceļam pēdam pusdienas un mēģinam nomedīt gulbjus, kuri neprot lidot. Uzreiz pēc ierašanās uz nākamās salas ceļa biedri nolemj uzēst kaut kādas nepazīstamas ogas. Pastaigas laikā RTU lektors Sandijs aizstāv savu ticību fosīlijām. Tiem, kas vēl nezina, tas ir geocache. Kad ogas ir apēstas un fosīlijas izpētītas, tiek nolemts doties uz blakus esošo salu, kuru apņem plaši sēkļi. Jautājums par to, kas tieši ir šīs metāla bundulis, paliek līdz galam neatbildēts. Toties iekārs diskusijas apspriežot iespējas nogādāt atrasto ķēdi pāri Latvijas robežai. Bet rīt jāatgriežas mājās.
kaugel ei mu jõudse rauge. Siis kui päike alles tõusis, mina ikka kõnnin, saatjaks õine hääl. Pane ja! Kopumā brauciens tā kā normāls. Kaugel, kaugel silmapiiril, seal kus minu kodu keegi ikka ootab. Kas näen veel oma kodu, nii ma ikka kõnnin kodust nõnda kaugel. Tule nüüd!